Uzņēmējdarbība jau skolas solām. Šādas mācības palīdz bērniem iegūt līderības prasmes un izprast ekonomikas pamatus. Iegūtās zināšanas audzēkņiem var palīdzēt savu biznesu sākšanai pēc skolas beigšanas. Šogad programmas Junior Achievement Latvija programmā reģistrēts rekordliels mācību uzņēmumu skaits – 1500. Stāsta Anna Audere no TV Kurzeme. Ginta Latiša pirms 20 gadiem bija Liepājas 5. Vidusskolas skolniece, kur jau toreiz apgūja Junior Achievement programmu, pievēršoties mūzikai. Pateicoties tam, viņa izdeva savu albumu. Tagad viņa atgriezusies skolā, nu jau kā pedagoģi. Šis albums, kā var noprast, nu tā tad nokļuva arī ārpus skolas robežām. Jo aptuveni pēc gada, tas bija 2004. Gada vasarā, man piezvanīja komponists Imants Kalniņš, un piedāvāja iedziedāt viņa mūziku, viņa dziesmas albumā Vēl viens putnu dārs. Un tas tiešām arī piepildījās. Mums bija mazi tādi koncertiņi Latvijā un bija arī lielās Imanta dienas, kurās es dziedāju kā vienu no Imanta Kalniņa solistēm. Liepājas 5. Vidusskolā kopā 30 gadu laikā darbojušies vairāk nekā 350 mācību uzņēmumi. Arī pašreizējie skolēni apgūst dažādas uzņēmējdarbības prasmes. Skolniece Anniņa Pauzere jau 3 gadus mācību uzņēmumā šuj cepurs no otrreizēja pārstrādāt materiālu. Iedvesmoja mūs kā kopīgā vēlme izveidot modes produktus, kā arī es pati šuju, un likās perfekta kombinācija, kā arī cepurs, jo bieži nav redzams studentu tirgos, tāpēc gribējies kaut ko savu un kaut ko sev saistošu. Tādā veidā mazinot, kā var teikt, mūsu ietekmi un negatīvo ietekmi uz tabu. Direktori novērojas, ka daudz no programmas dalībniekiem arī pēc absolvēšanas kļūst par veiksmīgiem uzņēmējiem gan Latvijā, gan starptautiskajā mērogā. Skola aktīvi atbalsta skolotājs, kas palīdz skolēniem uzņēmumu veidošanā, bet finanses reizēm trūkstot. Skola skolotājiem maksā fakultatīvas nodarbības apmaksā šajā visā. Ir šie tirdziņi, mums ir sadarbība ar biznesa augstskolu turību uzņēmēju darbībā. Iespēja robežās atbalstam, tomēr līdzekļi vienmēr ir par maz, gribētos biežāk un vairāk braukt uz dažādiem pasākumiem, bet no autobusa ir tāda, kāda viņa ir un cik varam atļauties, tik arī to darām. Šogad novērots rekordliels skolēnu mācību uzņēmumu skaitu pieaugums visā Latvijā. Tas ir arī skaidrojums ar valdības vēlmēm un plāniem īstenot uzņēmēju spējas skolās un arī pastarpināt kompetencēs balstīto izglītību. Mācību uzņēmumu programma ir ielikta izglītības standartā. Skolēnu mācību uzņēmumi darbojas reālos tirgus apstākļos, bet bez juridiska statusa. Jauniešu mācību uzņēmumā darbojas no dibināšanas līdz slēgšanai. Anna Audere, Aigars Breķis, TV Kurzeme.